Re! Viss ēters ir te! Policijas speciālo uzdevumu vienība šovakar izsitot ieejas durvis ielauzusies Baltic International Bank ēkā Grēcinieka ielā Vecrīgā. Šodien apturēta Baltic International Bank finanšu pakalpojumu sniegšana to ārkārtas sēdē nolaima Finanšu un kapitāla tirgus komisijas padome. Padome atzina, ka banka jau nonākusi vai nākotnē nonāks finanšu grūtībās. Vienlaikus netiks veikts noregulējums jeb pasākumi bankas darbības stabilizēšanai. Bet vakarā, kā jau minēja, policija ar spēku iekļuvusi bankas telpās Grēcinieka ielā Vecrīgā un vienlaikus notiekot arī kratīšanas bankas amatpersonu dzīvesvietās. Komisijas lēmums paredz, ka bankai pilnībā jāpārtrauc finanšu pakalpojumu sniegšanu, ieskaitot klientu maksājumu izpildi. Tas nozīmē, ka no šī brīža Baltic International Bank karšu, internetbankas un maksājumu darbība ir apturēta. Šāds lēmums pieņemts, lai nepieļautu līdzekļu aizplūšanu no bankas un aizsargātu bankas klientu un kreditoru intereses. Bankai decembra sākumā bija 1500 klienta. Un jāatgādina, ka valsts garantē banku klientiem atlīdzības izmaksu par visu veidu noguldījumiem līdz 100 000 eiro.